Čau! Tātad februāra atskata video. Pastāstīšu, kā gāja februārī, ko iemācījāmies, kas ir noticis, kaut kādas stilīgas fīčas vai lietas. Varbūt, kā redzat, mēs tagad pārvācāmies uz jaunām vietām. Kas te notika februārī? Februārī notika ļoti interesantas lietas. Pat pirmā lieta, kas ir ļoti interesanta, mani personīgi nobanoja no Facebooka. Es vairs nevaru tās reklāmas pats tā kā uztaisīt. Bet tajā, tagad esam procesā, lai to atbloķētu. Un tas notika tieši pirms tāda kā notikuma, kad mēs devāmies ar Gītu un vēl pāris draugiem uz Ēģipti, kur pirmoreiz biju. Un vienkārši tajā dienā, kā mēs aizbraucām, mani nobloķēja. Un kas notika? Piemēram, mūsu uzņēmumā, kas uzreiz notiek, uzreiz reklāmas apstājās, viss apstājās, un mēs izjutām to procesu, kā ir, kad tev nav reklāmas, kas nes iekšā visu laiku ieinteresēts cilvēks, un tas bija tā kā laika drausmīgi, tas nebija forši, tas galīgi nebija forši. Bet jā, mēs tad atkopāmies, atradām veids, kā to izlabot, kā atrast cits risinājums, un jā, bet tas bija laika šokējoši. Kas notika vēl februārī? Ja saistība par mūsu uzņēmumu, mums, ko es tevi parādīšu, mums februāris beidzās ar to, kad es tevi parādīšu. Mums februārī ienākumu ziņā mums bija 19155 eiro, bet tur ir arī maksājums starp saviem kontiem, un tas reālais cipars bija 2000 zamāk, man liekas, bet varbūt pat vairāk, bet bišķi zamāk, es tiepa to ciparu precīzi, es tur neiešu reiķināt, man tas tā kā nav tik būtiski, bet jā, bija sliktāks mēnesis nekā janvārī, kāpēc, nu, viens iemesls, tika reklāmas, nu, pilnībā apstājās, vienkārši nebija vairs jauna plūsma, kas nāk iekšā, bet februāra vidū mēs jau bijām viņus sakārtojuši to procesu, un tas ļoti ietekmēja, nu, uzgadījumā visu procesu tiešām, tas ļoti ietekmē. Nākošās lielās ziņas mēs uztaisījām vēl nišētāku pakalpojumu, un ja tagad iet runa, kad mums mērķis šogad ir eksportēt visus savus, tā kā, servisus un dabūt ārzemju klientus, tad mēs nopirkām domēnu, kas saucās, kā jūs te parādīšu, Grow Your Forestry. Un mēs piesaistījām pirmo ārzemju klientu tieši priekš šīs nišas, kuru mēs redzam, ka ir ļoti laba. Mēs viņiem spējam ļoti labi palīdzēt un rezultāts sniegt ļoti labus. Un tagad mums iet aktīva reklāmas, kur mēs rādam case studiju, kā attīstīt savu mežstrādes uzņēmumu, ārzemēs piesaistot klientus bez radio, bez ziņām, bez rakstiem, bez augstījiem zvaniem, jo to arī viņi dara, jo to mēs zinām, jo mēs viņiem runājam. Vēl kādas ziņas, kas ir tā kā saprasts un apgūts, kad jā, bez reklāmām ir ritīgi grūti, manuprāt, dabūt klientus, bet mēs atradām vienu veidu, ko es tūlīt pastāstīšu, ko var darīt, kas ir ļoti labs veids, kā piesaistīt klientus. Tu atrod, piemēram, mājaslapu, paņemsim, piemēram, es reklamētāju jūs, jā, nesatraudzināts. Paņemsim, piemēram, Inch 2. Es viņus tā personīgi nepazīstu, bet es zinu labu savu draugu, kas ar viņiem ir strādājis, un paņemsim Inch 2. Jā, piemēram, es gribētu Inch 2 kā savu klientu, bet es negribu, bet jā, es gribētu. Kas ir forša lieta, ko darīt? Ir tāda aplikācija, kas saucās Loom. Loom. Un tiem, kam nav Loom, tam tiem vajag nokačāt tādu aplikāciju kā Loom un uzinstalēt viņu uz savu datoru. Es tevi parādīšu. Jums viņu vajag nokačāt. Restīvi, Loom vajag nokačāt. Kā izstās Loom? Tā kā jūs viņu instalējat, jūs spiežat šeit Loomu. Šeit rādās, piemēram, tava bilde, viss kaut kas tāds. Un jūs iefilmēt īsu video, kā piemēram šito, jūs iefilmēt īsu video, kur jūs viņam pastāstāt, hei, hei, tev tur šitas ir tā, tas ir tā. Klau, vai tevi interesētu šitāda veida pakalpojumu, kas var būt saistībā ar internetu, kas var būt saistībā ar jebko. Un tu tā kā esi viņam uztaisījis personalizētu video, un tu viņu aizsūti uz e-pastu, viņu aizsūti uz WhatsApp, vienalga, kur tu izdomā, tu viņu aizsūti to Loom video īsu, kur tu pastāsti, kas viņam ir, ko tu varētu viņam palīdzēt izdarīt. Un tu viņam saki, hei, ieplāno mums sarunu. Tā ir lieta, ko mēs te sākam eksperimentēt, un tā ir, man liekas, interesanta lieta, kā, nu, pilnībā ar nulu izmaksām, tā kā reklamēties un piesaistīt klientus. Vēl viens jaunums, kas ir noticis, es tevi parādīšu, šīs, man liekas, interesanti, mēs dabūjām šitādu lietu. Kas no jums zina, kas zina, kas šis tāds ir? Tas ir postterminālis. Tā. Un ko mēs daram ar šo postterminālu? Restīvi, mēs laik arī, nu, daudz kur redzam to problēmu, un mēs laik cenšamies saīsināt laiku, kas ir vajadzīgs, lai no intereses, nu, tikai cilvēks
tā kā pirkt pakalpojumu vai produktu. Jo, ja tu ne, ja no tevi neies nepērk, tu nevi palīdzēt. Un tas ir tāda viena lieta, kam mēs ļoti ticam un ļoti piedomājam. Un tad mēs uztaisījām to postterminālu. Un lieta, kas notiek, mēs uztaisījām vēl vienu tādu tā tuneli, kur cilvēki tā kā piesakās uz pasākumu. Biļeti maksāja, bet mēs tad mainām bišu procesu uzlabojam. Viņi maksāja 5 eiro biļete, un tad viņi, nu tā kā 5 eiro maksā biļete, bet mēs tērējam reklāmā naudu, un mums izmaksā kaut kādu 8-10 eiro, lai cilvēks nopērk 5 eiro biļeti. Un es vienkārši to stāstu, lai mums ir tā kā pieredze, ko mēs eksperimentējam, ko mēs daram, lai ir interesanti, ne? Viņi pērk šo biļeti. Un, piemēram, cilvēki atnāk uz to pasākumu, un viņi ir šokā. A, kāpēc tur ir 50 cilvēki vai 55? Kāpēc tik daudz cilvēku? Jo Facebook eventā rādās interesē 2, going 3, nu, lai kritīgi maz. Un viņi ir tā, wow, kāpēc tā? Un atbildi, kāpēc? Mēs caur reklāmām visu laiku pārdevām biļetes. Nevis caur Facebook eventiem, ko daudzi, es pat nesaprotu, laikam cilvēkiem liekas, ka jābūt ir obligāti Facebook eventam, lai cilvēks nākt uz pasākumu. Viņam jābūt vienkārši, bet tā nav. Un tas bija tas veids, kā mēs dabūjam cilvēku caur reklāmām, cilvēku uz semināru. Un ko mēs darām semināru laikā? Mēs prezentējam galā produktu, kuru mēs pārdodam. Un mums bija tā kā tāds vislabākā diena, kur mēs vienā dienā 2 stundu laikā pārdevām 2700 ar kaut ko vērts produkts uzreiz, tā kā uzreiz 2 stundu laikā tas notika. Un bija arī pasākums, kur bija atnākuši daudz cilvēku, kur nenopirka neviens uzreiz, bet tikai pēc tam. Tā arī bija, bet mēs sapratām, kāpēc tā ir, jo tam visam procesam ir tā kā prezentācija, viss tas process, kas nu, tā kā vai nu liek cilvēkam uzticēties un pirkt uzreiz, vai arī liek cilvēkam domāt, nē, man to nevajag vēlāk. Nu, tā kā tā arī notiek. Vai arī vispār, viņš, es to negribu vispār. Nu, tā kā tas arī. Un tā bija tāda interesanta lieta, ko mēs tā kā sapratām, notestējām, pamēģinājām, un ar to post terminālu to var izdarīt. Ja tev ir kaut kāds pakalpojums, es tev ieteiktu tādu paņemt, jo tev mums šeit arī. Cilvēks ir atnāk šeit uz tikšanos, pirms mums apsēsties tur, vai ne, runāt, tad mums tikties. Un viņš saka, jā, Nika, mēs gribam strādāt, varam sākt. Es saku, ļoti labi, varam sākt. Jūs norēķināsieties, nezinu, tur ar karti, vai kā jums ērtāk. Un to var izmantot jebkurš, jo tāds instruments maksā neko. Viņš maksā, man liekas, 100 eiro, lai nopirkt, un tad ir 1,4% tikai par darījumu. Tev pat nav jāmaksā nekāda uzturēšanas maksa, nekas. Tas ir Svedbankā, nezinu, kā ir citur, bet tas ir Svedbankā. Ko vēl es varu gribēju pastāstīt? Nu jā, šis mēnesis tā kā nebija tas labākais. Ienākumu ziņā uzņēmumā, bet forši tas, ka mēs pārvācāmies. Forši tas, ka mēs esam uztaisījuši tādu tā kā, like, nu, tādu nopietnāku struktūru, tā skaidrāk visi procesi, visi paliek procesi. Mēs jums tad parādīšu vienu lietu. Parādīšu. Un mēs reku, kur Aldris ir? Vai, ka mums ir? Mēs visi pāriem uz Apple'iem. Visiem ir Apple. Visi tiek pāries uz Apple'iem. Tas tā mums tiek, mums patīk Apple. Bet man nav Apple's, man ir vecais dators. Vecais, bet man patīk šis dators. Ok, man liekas, ja ir kādi jautājumi vai ieteikumi droši rakstiet, es padalīšos, kas vēl interesē, ko pastāstīt. Un jā, aktivitāšu ziņā varbūt nav tik aktīvs, es varu parādīt, cik bija aktivitātes mums šajā mēnesī. Jā, tikai 1446 un strateģijas sesijas 32, vai 32 tikšanās vai nu arī video sarunas. Tas ir ļoti maz, jā, bet tas nekas. Darījumi noslēgtie jauni bija 10800, kas nenozīmē, ka viņi ir uzreiz samaksājuši. Jā, tas ir tur varbūt dažādi atšķirās tās lietas. Jā, nākošu mēnesi liels fokus ir uz to, kā piesaistīt vairāk Grow Your Forestry, kā sniegt labāku servisu, kā esošiem klientiem palīdzēt vēl vairāk, jo mēs to arī ļoti būtiski daram. Mēs sapratām, ka ne tikai piesaistīt vajag palīdzēt, bet vajag palīdzēt arī pārdot. Un tajā brīdī mēs tajā domājam, okay, ko mēs viņiem varam iedot, kas viņiem palīdzēs pārdot. Tie ir CRM sistēmas, tas ir apmācības par pārdošanu, ko mēs iesakām. Mēs neesam tur labāk, mēs vienkārši iesakām, ne? Kaut kādas lietas, ko darīt, kā darīt. Un tas ir tas process, ko mēs darīsim, un tagad reklāmas ies vēl vairāk, jo mēs esam atpakaļ reklāmās. Un jā, un semināri ir ļoti labs veids, kā, manuprāt, kādam, kas sāk piesaistīt pirmos klientus un principā ļoti gudri izmantot savu laiku, jo vienā stundā tu var dabūt nu, tā kā 2, 3, 4, 5 klientus uzreiz. Nevis vienkārši ar katru tiekoties, bet vienkārši viņus visu dabūnot vienā vietā. Un jā, tas man liekas ļoti labs veids. Arī pat arī fiziskam produktam pārdot. Piemēram, ja man būtu laivas, es taisītu piemēram pasākumu par laivām,
kā ar laivām rīkoties, ko darīt un beigās aicināt, kurš no jums gribētu laivu iegādāties. Un es dabūtu, piemēram, tur 3-4 cilvēks, kas tā, jā, Nik, es gribētu laivu. Un tad mēs runātu viņiem, ne? Un tas būtu veids arī, kā darīt. Jā. Paldies, ka skatījies, ieraksti kādu komentāru, kas tev patika, spied like, share šim video, subscribe, ja tu esi YouTube, un jā, lasat grāmatas, stay sharp, un tiekamies marta video. Dai, čau!